centrējums uz grēbi. 1-0. 1-0. Liekās nebūt labā vārta būvējs Kristaps Grēbis. Dabās komandās ir palikuši pa vienai maiņai. Bet Astrausks iziet viens pret vienu. Un 2-0. Astrausks ir būtībā domā, ka noņem iekšā. Šī bīstam situācija un 3-0. Pavārtiem sīstās Trauks, Piedēls darīja, ko varēja bumbu atsit, un Girds Karlsons